Re, viss ēters ir te! Trauksmes sirēnas Ukrainas pilsētās kļuvušas par ierastu lietu. Tā skan arī Ukrainas galvaspilsētā, taču daudz iedzīvotāji vairs nedodas uz patvertnēm, jo karš, kas ilgst jau gandrīz 4 mēnešus, kļuvis par ikdienas realitāti. Mēs sazinājāmies ar Annu Kapacinku, ar kur runājām kara pirmajos mēnešos. Viņa bija patvērusies Mikolājīvas apgabalā, bet tagad ir atgriezusies Kīvā. Turpinājumā Iļas Kozina sagatavotā reportāža. Ну, понятно, в Киев тоже прилетает, и ты никогда не знаешь, когда это произойдет. Tā ir Anna. Viņa ir televīzijas režisore no Kīvas. Kara sākumā pārvācās uz laiku pie vecākiem Mikolājivas apgabalā. Pēdējo reizi ar viņu sazinājāmies 15. martā. Nu jau pagājuši 2 mēneši kopš Anna atgriezusies Kīvā. Как выглядит Киев сейчас? Крещатик, кафе, в котором отдыхают люди. Самокаты. Киев очень похож на довоенное время. Киева масveidā atgriežas cilvēki, veidojas pat sastrēgumi. Taču karš ir klātesošs. No 11. Vakarā līdz 5. Rītā ir komandanta stunda. Visur izvietoti armijas kontrola posteņi, ielās ir prettankoeži, ik pa laikam atskan trauksmes sirēnes. Taču cilvēki pie tā ir pieraduši. Kad sāk skanēt trauksmes sirēnas, mēs turpinām sēdēt kafejnīcā. Vienkārši paceļam galvu, paskatāmies viens uz otru un turpinām sēdēt. Ja trāpīs, tad trāpīs. Tas ir nepareizi. Taču, kad tu jau 100 dienas dzīvo ar sirēnām fonā, tu vairs nevari katru stundu skriet un slēpties. Neslēpjas arī Anna. Ikdienā viņa strādā un nodarbojas ar brīvprātīgo darbu. Vēl Mikolājivas apgabalā viņa iesaistījās ziedojumu vākšanā bruņu vestēm. Vācijā ir liela ukraiņu diaspora. Vācijas ukraiņi vāc un sūta uz Ukrainu valstī nepieejamos medikamentus, kuri ir vitāli svarīgi karavīriem frontē. Anna gādā, lai šīs zāles nonāk līdz adresātiem. Tās ir tādas pozīcijas kā asins apturēšanas līdzekļi, asins aizturēšanas, turniketi, aptieciņas, pretsāpju līdzekļi. Viņi gatavoja lielu zāļu partiju nosūtīšanai uz Azovstaļu rūpnīcu, taču diemžēl nepaspēja to izdarīt pirms tās traģēdijas, kad mūsu puišus sagūstīja. Tāpēc Annai ir divējādas sajūtas par ārvalstu palīdzību. No vienas puses viņi ir ļoti pateicīgi rietumvalstu iedzīvotājiem par humānām kravām, bet no otras puses nesaprot, kāpēc vilcinās ar militāru atbalstu Ukrainai. Kara sākumā viņi mēģināja stāstīt Krievijas iedzīvotājiem par to, kas patiesībā notiek Ukrainā. Tagad to vairs nedara. Es esmu ļoti dusmīga uz šo karu, es ienīstu šo karu, un esmu ļoti dusmīga uz tiem, kuri atbalsta un nesaprot, kas notiek manā valstī. Es uz viņiem esmu dusmīga, un ir brīži, kad vienkārši gribas atriepties. Kaut arī cenšos saglabāt sevī cilvēcīgumu. Ir maksimāli jāmēģina turpināt dzīvot, pelnīt naudu. Protams, mēs varam paslēpties pagrabos un žēlot sevi, taču mēs nevēlamies būt salausta nācija pēc šī kara. Līdz ar to mums ir jāceļas no rītiem, jātīra zobi un jādzīvo šī dzīve. Ilja Kozins, Latvijas televīzija.